Pagājušajā gadā kopumā Valsts Energo resursu atbalsta pasākumiem bija atvēlējusi nedaudz virs 820 miljoniem eiro. Taču vairāk nekā ceturtā daļa palikusi neiztērēta, norāda Finanšu ministrija. Tā kā centralizētajai siltumapgādei un dabasgāzei valsts atbalsts nonāk automātiski, vajadzīgo naudu aprēķināt bija vieglāk. Savukārt prognozes no realitātes krasi atšķirušās kompensācijām, kuras iedzīvotāji prasīja pašvaldībām par kurināmajā iztērēto naudu. Tam rezervēti bija 54 miljoni eiro, taču izmaksāts ir nedaudz virs 14 miljoniem. Ekonomikas ministre to skaidro ar silto ziemas sākumu. Mēs prognozējām maksimālo iespējamo cenu kāpumu un arī faktiski temperatūru un ziemu mēs noteikti prognozējām, ka tā būs bargāka un mūs ir arī daba pasaudzējusi un faktiski ziemas pirmā puse ir bijusi siltāka nekā mēs varbūt bijām domājuši, tā kā šis te ietaupījums no atbalstiem noteikti nav neseņemts atbalsts tiešā veidā. Es domāju, atbalsta instrumenti ir pietiekoši labi sagatavoti un arī īstenoti. Granulu pirkšanai valdība paredzēja 10 miljonus eiro, taču izmaksāta desmitā daļa. No brikašu iegādes atbalsta summas iztērēti tikai 3%, jeb 67 tūkstoši eiro. Apkurē ar elektrību rezervēto 15 miljonu vietā iztērēti 34 tūkstoši. Savukārt, lai kompensētu malkas iegādi ar čeku, valdība bija rezervējusi 21 miljonu eiro, taču reāli iztērēti ir 100 tūkstoši, jeb 0,5%. Tikmēr pabalstiem par malkas iegādi bez čeka valdība rezervēja 4,8 miljonus eiro, taču pieteicās gandrīz 3 reizes vairāk cilvēku nekā prognozēts un līdz ar to izmaksāti 12,9 miljonu eiro. Ēnu ekonomikas pētnieks Arnis Sauka norāda, ka rezultāti liecina par krietni lielāku ēnu ekonomikas īpatsvaru kurināmā tirgu nekā iestādes domājušas. Tādas īstas motivācijas uzņēmēji iedzīvotājiem maksāt papildus nodokli par šo sevišķi, ja tas paliek dārgāk, īsti viņas nav. Pie nēsošas reāli kontrolas, kāpēc lai šis fenomens nebūtu izplatīts. Acīm redzot, valdība arī šajā aspektā ir bijusi tāda pietiekoša naiva, domājot, kad ēna ekonomikas proporcija atsevišķā komponentē, tā skaitā malkai un granulām, ir mazāk nekā realitātē. Īpaši pieprasīts pabalsts malkai bez čeka bijis Rēzeknes novadā, kur tam pieteicās gandrīz katrs trešais iedzīvotājs, jeb aptuveni 75% mājsaimniecību. Iesniegumu apstrādē pašvaldībai vajadzēja piesaistīt vairākus papildu darbiniekus. Novada mērs Monvīts Švarts stāsta, ka lielākā daļa iedzīvotāju mājokļus apkurina ar pašu vai kaimiņu sagādātu malku, līdz ar to arī čeku, ko uzrādīt nav. Protams, ka mēs arī vairāk kārt mēģinājām savā starpā diskutēt par to, vai tā kaut kādā mērā nav slēptā ekonomikas daļa, bet manuprāt, tā nav tā reize, kad būtu tik stipri atcepās par būtisku ieteikumu uz ekonomiku, ja kaimiņš kaimiņam sagādā malku. Kompensācijas par legāli iegādāto malku un granulām varēs saņemt līdz apkuras sezonas beigām, taču pabalsta par malku bez čeka gan vairs nebūs. Jaunais par enerģētiku atbildīgais ministrs Raimonds Čudars uzskata, ka šāds risinājums nav bijis pareizs. Godīgi ir jāatzīst, ka strukturāli tas nav bijis pareizs solis. Tātad atprečot 60 eiro bez čeka tikai iesniedzot iesniegumu pašvaldībās. Tas ir fakts. Finanšu ministrija norāda, ka par atbalsta pasākumos ietaupīto naudu tiks samazināts valsts budžeta deficīts. Uz jautājumu, vai par to nevarētu atbalstu iedzīvotājiem palielināt vēl šajā apkurss sezonā, ministrijas pārstāvis atbild, ka atbalsts jau tā bija salīdzinoši liels, turklāt tā ir aizņemta nauda. Ministrija uzskata, ka bez čeka atbalstu sniegt noteikti vairs nevajadzētu, turklāt jāmeklē veidi, kā nākamajā apkurss sezonā atbalstu piešķirt nevis visiem, bet tiem, kam naudas tiešām trūkst. Finanšu ministrijas pozīcija tikpat stingra, ka nozaru ministrijiem ir krietni rūpīgāk jāpieiet pie šīs politikas, krietni analītiskāk ir jāaprēķinā un jāsaprot arī iedzīvotāju vajadzības, jāsagatavo mērtiecīgais atbalsts tām iedzīvotāju grupām, kuram visvairāk tas ir nepieciešams. Pabalstus dalīt mērķētāk Latvijai ieteikusi gan Eiropas komisija, gan Fiskālās disciplīnas padome. Šādu virzienu atbalsta arī valdības politiķi un Latvijas pašvaldības savienība. Tā norāda, ka pabalsta izmaksas par kurināmo radījusi būtisku administratīvo slogu. Tomēr kā tieši pabalstus padarīt mērķētākus, pagaidām skaidrības nav. Vairākās Eiropas Savienības valstīs tā pieeja vienkārši. Tur netiek iedzīvotāji dalīts par kurināmā veidiem, bet pēc ieņēmumiem. Un pilnīgi vienalga, ar ko viņš kurina. Parāda viņam reālos ieņēmumus
un izdevumu sadaļa tiek kompensēta. Valstī noteikti politika un nebūs jātaisa zinātne. Valdība jau vasarā uzdeva Labklājības ministrijai izstrādāt algoritmus, kā novērtēt gan iedzīvotāju ienākums, gan cilvēku skaitu mājasaimniecībā. Rezultātā pabalstus varētu izmaksāt automātiski tiem, kam tie vajadzīgi. Izpildes termiņš bija pagājušā gada 1. Oktobris. Tomēr tagad ministrija atzīst, ka tik ātri to izdarīt nevar. Problēma esot daudz, piemēram, iestāžu datubāzes ir atšķirīgas un nav tik viegli savietojamas. Citos gadījumos automātiski ievāktie dati nebūtu pietiekami precīzi, lai uz to pamatu varētu izmaksāt pabalstus. Ir gadījumi, kad dzīvoklī vai kaut kādā īpašumā ir reģistrēts nepilngadīgs cilvēks. Viens! Viss. Vai arī ir bijuši gadījumi, kad adrese viena adrese un 300 cilvēku to ir reģistrēti. Tad arī pēc tā nevar it kā ņemt un to ņemt par pamatu, lai valdība izvērtē šo situāciju un arī tad kaut kā tad virzīties tālāk, kur vajadzīgi jauni normatīvie regulējumi, kur ir jāpārbūvē visu šīs sistēmas. Varbūt tas būs ļoti, ļoti apjomīgs, ļoti vērienīgs darbs un visticamāk nebūs arī lēts. Tuvākajos mēnešos Labklājības ministri izstrādās ziņojumu valdībai ar priekšlikumiem, kā apkurs atbalstus veidot tālāk. Tad būs jāizšķiras, vai šādu automatizētu pabalstu mājasaimniecībām ir vērts ieviest.